Latvijas simtgadē visa gada garumā vairāk kā 50 dažādos novados noticis festivāls Latvijas goda aplis, kura noslēgums 3. novembrī norisināsies Ogrē. Pasākuma galvenie varoņi ir interesanti gaismas objekti, kas dažos gadījumos radīti īpaši kādam novadam, citi ceļo no viena pasākuma uz otru un daudzviet redzam arī iepriekšējo gadu staro Rīga elementi. Faktiski goda aplis notiek gan kultūras centrā, gan ap kultūras centru. Un mākslas zonā, un gan ārpusē, gan arī iekštalpā, lejā mākslas zonā, būs apskatāmi dažādi interesanti gaismas risinājumi. Tā mēs varētu viņus nosaukt. Es domāju, ka pēc šī festivāla ļoti daudzos novados būs uzradušās jaunas idejas, kā ar gaismas palīdzību veidot pasākumus. Vai varat mazliet pačukstēt kaut ko interesantu, kas būs Ogrē redzams? Liela spoguļbumba, dažāda veida izaicinājuma ar ultravioleto gaismu. Nu, tā varbūt nevajag atklāt visu. Ogres kultūras centra komanda, uzņemot festivāla dalībnieku, šo ideju ir attīstījis arī tālāk, ienesot gaismas objektus arī pilsētas centrā. Tā svinīgi ieslēgsim arī svētku mēneša apgaismojumu, kas būs uz mūsu gājēja ielas, uz brīvības ielas, jo tiks izgaismotas ēku fasādes, tiks arī izvietoti dažādi gaismas objekti un arī mākslas skola mums būs sarūpējis uz brīvības ielas un pie mākslas skolas dažādas gaismas objektus, ko mēs šobrīd neatklāsim, lai tas visiem ir tāds liels pārsteigums. Ogres novada kultūras centra mākslas zonā gaismas objekts būs iespējams apskatīt sestdien 3. Novembrī no 5:00 līdz 8:00 vakarā. Bezmaksas pasākumā priecēs arī izklaidējošas aktivitātes un citi pārsteigumi. Festivālu organizē biedrības Staro simts. Kristis Dzēviča, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.